Labvakar! Labvakar, laika ziņās! 2. jūnijas ir atnācis ar jauniem augstuma rekordiem. Šorīt tie ir pārspēti divās vietās Latvijā. Stendē gaisa temperatūra noslīdēja līdz mīnus 2,8 grādiem, bet Ainažos līdz mīnus 2 grādiem un daudz viet Vidzemes rietumos, kā arī Kurzemē. Aizvadītajā naktī temperatūra noslīdēja līdz mīnus 2 grādiem. Un jauni augstuma rekordi varētu būt arī rīt no rīta, un arī salnu risks, diemžēl, tuvākajās naktīs vēl nemazināsies. Bet nu palūkosim par to, kāds laiks gaidāms Eiropā, Romā līdz plus 24 grādiem, Pirenēju pussalā un Francijas dienvidos 21-24 grādi rīta, līdzīgi arī Briselē un Parīzē, Eiropas centrālajā daļā līdz plus 18-21 grādam, Skandināvijā un Baltijas valstīs lielākoties plus 12-14 grādu. Pie mums Latvijā arī tuvākā diennakts būs diezgan augsta. Šonakt, kā arī rīt dienā, nokrišņi galvenokārt gaidāmi valsts centrālajā un austrumu daļā. Tas būs pārsvarā neliels lietus, bet šonakt gandrīz visā Latvijas teritorijā atkal ir gaidāma salna un visaugstākā šī nakts būs Kurzemē. Tās centrālajos rajonos temperatūra šonakt būs ap nulli, mazliet siltāk piekrastē, tur ap plus 8-9 grādiem. Visā pārējā Latvijas teritorijā šonakt temperatūra no plus 3 līdz plus 5 grādiem. Rīta dienā mākoņi daļai klās debesis, uzspīdēs arī saule, bet pūtīs brāzmēns rietumu vējš līdz 10-13 metriem sekundē. Un gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā būs no plus 12 līdz plus 14 grādiem. Rīgā lietus ir iespējams nakts pirmajā pusē, bet tas būs vien neliels. Rīta diena paies bez būtiskiem nokrišņiem, caur mākoņiem uzspīdot arī saulē. Gaisa temperatūra naktī noslīdēs līdz plus 9 grādiem, bet dienā tā paaugstināsies līdz plus 11-16 grādiem. Neliels lietus Latvijā ir gaidāms arī svētdien, gan naktī, gan arī dienā. Vietām tas var būt stiprs un kopā ar pērkona negaisu. Gaisa temperatūra naktī uz svētdienu noslīdēs līdz plus 4-12 grādiem. Dienā tā paaugstināsies līdz plus 12-18 grādiem un aizvien vēl pūtīs brāzmēns rietumu vējš. Pirmdien jau vairs ne naktī, ne dienā nokrišņi netiek prognozēti un naktī vietām var veidoties migla. Gaisa temperatūra naktī uz pirmdienu līdz plus 4-10 grādiem, dienas gaitā tā paaugstināsies līdz plus 14-19 grādiem. Un pašreizējās prognozes liecina, ka nākamnedēļ jau pakāpeniski kļūs arvien siltāks. Laika ziņās tas arī viss, lai jums jaukas brīvdienas un visu labu! Paldies tev, Daira!